Pēc gada pārtraukuma Latvijā atgriezušās viens no prestižākajām distanču slēpošanas sacensībām – Skandināvijas kauss, kas kopā pulcējas stiprāko slēpotājus no 7 valstīm. Madona aizvadīja sacensību noslēdzošais 3. Posms. Skandināvijas kauss ir nākamo līmeņa sacensības pēc pasaules kausa. Šeit tiek izcīnītas arī ceļazīmes uz pasaules kausa sacensībām. Uzvarētāji pēc tam startē pasaules kausā. Madonā notiek jau 7. Reizi Skandināvijas kauss un, protams, šeit pulcējas labākie pasaules slēpotāji. 3 dienas šeit Madonā norisināsies Skandināvijas kausa izcīņa distanču slēpošanā. Šodien piekdienā notika sprinta sacensības. Rītdien būs klasiskā stila individuālas sacensības 5 un 10 km distances, un svētdienā būs sacensība iedzīšanas distance, kur pēc pirmo 2 dienu rezultātiem tiks sportists laists distancē, kurš pirmais beigās finišē, tas ir uzvarētājs. Latvijas sacensībās pārstāvēja 16 sportisti. Tostarp pasaules junioru čempionātā šogad 11. Vietu izcīnījusī Patrīcija Eiduka, kur uzrādīja līdz šim Latvijas labākos rezultātus Skandināvijas kausā, sprintā iegūstot 11. Vietu un 26. Vietu 5 km klasiskā stila distancē. Esmu patīkami pārsteigta par savu rezultātu šodien, arī par sajūtām, jo nebija pārliecināta, kā šodien jutīšos vai būšu tik gatava startam. Jo tikai vakar naktā atbraucu atpakaļ uz Latviju no pasaules čempionāta Austrijā, tā kā diezgan labi sanāca. Sprinta distancē, spītājot smagajiem laikapstākļiem, ātrākā izrādījās zviedriete Moa Lundgrēna. Jūtos ļoti lieliski. Šī bija tiešām smaga nedēļa, tāpēc šodien ir ļoti laba diena. Trasa kvalifikācijā bija ļoti, ļoti ātra, bet tad sāka stipri snigt un palika grūtāk un grūtāk visas trasas garumā. Taču kā uzsver sportisti, neraugoties uz ziemīgajiem laikapstākļiem, madonieši kālus bijuši līmenī. Katra vieta ir savādāka, ar kaut ko atšķirās. Pat īstenībā nav īsti ko komentēt, neko slikti tiešām nevar teikt, viss bija kārtībā. Domāju, ka priekš Latvijas laikapstākļiem trasa ļoti labi sagatavota. Jāpiebilst, ka Skandināvijas kausa kopvērtējumā sieviešu konkurencē pārliecinoši pirmo vietu ieguva zviedriete Moa Lundgrēna, savukārt starp vīriem ātrākais – Norvēģis Martins Levstrams Niengats. Latviešu sportistu vidū augstāko rezultātu saglabāja Patrīcija Eiduka, kopvērtējumā gūstot 16. Vietu.